Re, viss ēters ir te! Europe Cinemā pievienojušās 38 valstis un 750 pilsētas. Viņu vidū šobrīd arī Talsi. Tas nozīmē, ka 20% no kopējā repertoāra būs jābūt Eiropas kino. Bet patiesībā Talsi šo skaitli jau sasnieguši pagājušajā gadā, baudot spāņu, itāļu, franču un skandināvu filmas. Patiesībā Eiropā ļoti daudz filmas tiek filmētas katru gadu vairākos tūkstošos. Un līdz mums jau nonāk tās faktiski labākās, kuras jau ir izgājušas. Šo te festivālu atlasiet, tā varētu teikt, un tās patiešām pārsvarā visas ir labas filmas. Jo nākamajā nedēļā talsiniekiem būs iespēja apmeklēt Rīgas starptautiskā kino festivāla uzvarētāju Islandes filmu Dievzeme. Mazpilsētā gan iecienītākās ir animācijas filmas, kino bērniem un vieglas komēdijas. Tik cik dažādi esam mēs, tik dažādas arī filmas, un es vienmēr saku katram skatītājam sava filma. No tad, ja viņi ir radusies tā filma, tad tai filmai noteikti ir arī skatītājs. Ir cilvēki, kas nāk tieši uz Eiropas filmām un kas mīl Eiropas kīnā. Talsos gados jauni skatītāji kino mīl, taču Eiropā auditorija noveco. Tāpēc viens no Europe Cinema mērķiem ir veidot programmas tieši jauniešiem. Māra Cēbere norāda, ka organizācija noteikumus neuzstāda, bet dalība tajā ir gods, papildus pienākums un reizē arī iespēja piesaistīt finansējumu par katru skatītāju, kurš atnāks uz Eiropas kino. Es nezinu, cik tas liels finansējums būs, bet jā, tie būs reāli eiro mūsu budžetā, ko mēs varēsim izmantot attiecīgi pēc saviem ieskatiem un uzlabot skatītājiem dzīvi un atkal veidot jaunus projektus. Kino šeit vienmēr būs galvenais, taču neliela sansūļa padara dzīvi interesantu. Tā saka Māra Cēbere, kura kino papildinājusi ar mākslas telpu. Šobrīd tur koši Ēma Sofijas darbi, ko janvāra beigās nomainīs Karinē Paron Jansas gleznas, kas tapušas iedvesmojoties no armēņu režisora Sergeja Paradžanova filmas Granāta krāsa. Viņš ir padomju laikā aizliegtais un cenzētais režisors un arī piedzīvojis represijas un filmas viņa tika izrādītas mazos kinoteātros ļoti mazā skaitā un tāpēc ļoti zīmīgi, ka Paradžanova filmu mēs radīsim tieši Talsos, nevis galvas pilsētā. Līdz šim Europe Cinema organizācijā Latvija pārstāvēja 3 Rīgas kinoteātri un Splendid Palace pirms gada pat saņēma balvu par labāko kinoprogrammu. Tieši tas arī iedvesmoja Talsos. Viņiem pievienoties Sanita Liepiņa, Ģirds Grenavicis, TV9 pakalni. 38 valsts.